Bet Rīgas Austrumu slimnīcā ārsti sākuši izmantot elektroniski navigējumu bronhoskopu. Tas ļauj aizdomīgajiem veidojumiem, kas piemēram izskatās pēc iespējama plaušu vēža, piekļūt ar absolūtu precizitāti un iegūt audu paraudus, lai noskaidrotu, vai aizdomas ir pamatotas. Mazinvazīvā metode mazina arī komplikāciju risku pacientiem. Plašākā ir Skīnces reportāžā un brīdinām, ka sižetā būs medicīniski rakstura kadri, kas var būt nepatīkami. Mēs esam izplānojuši ceļus un izpētījuši datoru tomogrāfiju, lai nokļūtu pie šī veidojuma, kas bronhoskopijā nav redzams. Pacients atrodas pilnā narkozē, bet viņa bronhos notiek izmeklējums, kura laikā ar ļoti precīzu metodi tiks iegūts neliels audu paraugs no aizdomīga veidojuma plaušās. Mēs redzam, ka līdzīgi kā jebkurā navigācijas kartē iezīmējas ceļš, kura mums ir jāseko. Un, protams, tas nav tik vienkārši kā braukt ar mašīnu, jo šeit mums ir jāatrod tas pareizais ceļš starp šiem daudziem bronhiem. Ceļa galu apzīmē zaļais punkts, kas patiesībā norāda vietu, kur ir aizdomīgais veidojums, no kura jāiegūst paraudziņš. Mēs ceram, ka mums izdosies piekļūt šādā veidā. Agrāk šāds paraugs ieguva durot adatu no ārpuses, bet nevienmēr bija iespējams veidojumā precīzi trāpīt. Šī elektromagnētiskā navigācijas bronhoskopija ļauj precīzi mums aizvadīt bronhoskopu ar biopsijas stanziņu līdz veidojumam. Pie tam to palīdz veikt šī aparatūra, kas ir ļoti komplicēta, kas pēc būtības sapludina divas metodes – datortomogrāfiju un bronhoskopiju. Un tādējādi mēs nokļūstam līdz veidojumiem daudz precīzāk. Ārstiem mirdz acis, gan stāstot par jauno iekārtu, gan ar to strādājot. Īpaši tāpēc, ka veicot izmeklējumus pēc pārslimota Covida, redzes lokā nonāk aizvien jauni pacienti. Latvijā jau tie slimnieki, cik viņi ir, tik ir. Bet mēs redzam daudz tādus pacientus, kuri ir pārslimojuši Covid. Viņiem ir izdarīts beidzot rentgens vai datortomogrāfija. Nu, un tad pēkšņi tiek ieraudzīts kaut kāds veidojums, kas absolūti nav nekādā sakarā ar Covid, bet vienkārši beidzot cilvēks ir bijis uz datortomogrāfiju. Līdz ar to, protams, ka tie veidojumi ir vairāk, uzreiz ir jāsaprot, ko ar viņam darīt, jo visus nevajag operēt. Jaunā metode savukārt ļauj izvairīties no nevajadzīgas operācijas, bet palīdz arī iezīmēt to plaušu daļu, ko operācijas laikā būtu jāizņem. Viņu iekrāsot un tādējādi operācijas laikā jau mēs skaidri redzam to vietu, kas mums ir jāizņem, un tad mēs varam izdarīt operāciju nekļūdoties. Vēl ir citas lietas, kur ar viņu varētu izmantot, ja piemēram ir nepieciešams ievadīt kaut kādu smarķierus plaušā, lai pēc tam veiktu, teiksim, staru terapiju vai mērķētu staru terapiju. Jaunā iekārta ir modernākā Baltijā. Pati metode daudz precīzāka un drošāka, bet pacientiem samazinās komplikāciju risks un atveseļošanās rit ātrāk. Aiki Incēns, Kupč, Latvijas televīzija.